Papildu spēles Džokers, pirmais cipars 5, otrais 7, trešais 5, ceturtais 1, piektais 3 un sestais, kas ir arī papildu skaitlis 2. Papildu spēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 5, 7, 5, 1, 3, 2. Bet nu laiks ņemt rokās savas uz šī vakara izlozi reģistrētās Lotto 5 no 35 izlozes kvītis. Tūlīt Lototrons izlozēs tos 5 skaitļus, kuri bija jāatzīmē, lai pretendētu uz vairāk kā 55 tūkstošus eiro vērto Lotto uzkrājumu. Ja jūsu izložu kvītīs norādītais papildu skaitlis sakritīs ar to, kuru tikotkā izlozējām, varat laimēt šī vakara lielo laimastu, kas ir 155 300 82 eiro. Vēlu veiksmi! Lotto 5 no 35 izlozes pirmais skaitlis 35, otrais izlozētais 7. Trešais skaitlis šovakar ir 3, ceturtais izlozētājs 26 un piektais skaitlis 33. Šīs dienas Lotto 5 no 35 izlozē laimējuši skaitļi 3, 7, 26, 33, 35 un papildu skaitlis 2. Bet piedaloties skaitļu izlozēs un atzīmējot dalību papildu spēlē Džokers 7, un ja jūsu kvītī sakritīs visi 7 cipari tieši tādā, kā to stūlīt izlozēs Lototrons, varat laimēt pat tiešām traku naudu līdz pat 750 tūkstošiem eiro. Lai izdodas! Papildu spēles Džokers 7, pirmais cipars 8, otrais 6, trešais 4, ceturtais 6, piektais 8, sestais 5 un septītais 9. Un papildu spēlē Džokers 7 laimējuši kupona numura cipari 8, 6, 4, 6, 8, 5, 9. Un tagad pienācis laiks uzzināt, kā tad veicies mūsu izložu dalībniekiem. Jūsu uzmanībai izlozes rezultāti un Lotto lielais laimests nākamajai izlozei.